Jau otro gadu, tomēr citādāk Balva novada Viļakā mājas kafejnīcā garšu sarunu sezartūrē tiek uzņemti viesi. Pagājušajā gadā mums bija tā pirmā pieredze. Mēs sapratām, ka mums šis pasākums ir pie sirds un šogad gribējās izmēģināt ko jaunu, arī priekš sevis. Un tāpēc mums būs tā, ka mēs neesam tikai par ēšanu, bet arī par kaut kā jauna iegūšanu. Un tad sākumā ar Meža labuma ciemu būs meistarklase, kur ikvienam interesantam būs iespēja pagatavot smēriņus, kas ir no dažādiem pļavu augiem, mežu augiem un visādi citādi. Šogad ezertūrē valda jaunas garšas, smaržas un arī atmosfēra, mūzikas skaņām ieskandinot austrumnieciskas izjūtas gluži citādākā pērni. Gads iepriekšējais bija labs. Mums bija ļoti laba komanda, ar ko mēs šogad arī startējam kopā. Mums patīk tas mieras, jo man liekas, cilvēks ikdienā tik ļoti kaut kur skrien. Steidzas, kad mēs esam par tādu lēnu ēdienu, par ēdienu kā mākslu, ēdienu kā sarunām. Tāpēc ir garšu sarunas ezertūrē. Mums ļoti gribējās aiznest tādu varbūt austrumniecisku sajūtu, jo atkal garšu sarunas, vai ne, tas nav tikai par mūsu ierastajām sajūtām, bet arī par jaunām. Un tad nu, mēs ceram, ka arī mēs spēsim dāvāt jaunas sajūtas, gan ar savu izskatu, gan ar mūziku, gan ar šo te visu noformējumu. Un vienkārši ar mums, kā mēs, kā cilvēki, kā emocijas, ko varam sniegt viens otram. Sākumā viesiem bija iespēja pašiem pagatavot smēriņus, ko vēlāk nogaršot ar maizīti. Protams, bija arī pamatēdiens un saldais. Tas sātīgais ir pho gā zupiņa. Tā ir vietnamiešu zupa ar vistiņu. Tas būs pirmais ēdiens, tad otrais ir grillēts arbūzs ar fetas sieru, rukolu, valriekstiem, balzamiko mērcīti un saldajā būs mini vēja kūkas un vecrīdziņas, ja būs vieta, kur to visu ielikt. Tātad šeit mēs vāram buljoniņu, kas būs priekš šīs te pho zupiņas. Un var arī droši ieskatīties katlā. Tur mums ir visi sādi labumi. Un kas tad, nu, kā tad sastāv šis te buljoniņš mums? Tātad mums ir apgrilēti sīpoliņi, kanēļa stanziņas, koriandrs, melnie pipari arī apgrilēti, un cukurs un sāls. Un arī vistas buljona bāzīte. Un no šī tad top mūsu buljoniņš, kuram tad klāt ies vārīta vistiņa. Un tad arī pašvarēs pievienot tās garšielas, kuram tad gribēsies, vai sveigi sīpoliņi, vai sīpolociņi, un, protams, tad arī nūdeles, rīsu nūdeles. Neierasts ir arī grillētais arbūzs, kas tiek piedāvāts viesiem. Komandas dalībnieces stāsta, ka receptes aizgūtas no Vietnamā piedzīvotām, kur pabijusi saimniece Santa. Šo pieredzi un jaunās garšas bija vēlme atnest uz Latviju arī citiem. Šī ir mana pirmā pieredze kā viesi mājas kafejnīcas dienā un jāsaka ļoti interesanti un ar vīru izbaudām jā, šo visu atmosfēru un visu šo piedzīvojumu. Ļoti labi, ļoti labi. Esmu beidzot no tādas ikdienas steigas bišķīt atslēdzamies un baudam patiešām garšīgas lietas, smēriņas un zupas un ļoti, ļoti patīk. Piedāvātos ēdienus viesi baudīja terasē, no kuras pavērās skats uz ezeru, kur vēlāk varēja doties arī pastaigā, baudot Latgales burvību.